Raidījumu noslēgsim ar aktuālu un pārsteidzošu ziņu. Šī gada 11. februārī Latvijas ģeologi dosies pirmajā ekspedīcijā uz Antarktīdu, lai veiktu ledāju pētījumus un turpinātu attīstīt polāro pētījumu jomu Latvijā. Līdzīgi kā Grenlandes ekspedīciju, arī šo ekspedīciju uz Antarktīdu atbalsta ceļu būvniecības sabiedrība IGATE. Ja runājam par polāro pētījumu vēsturi, tad Latvijai ir šāda vēsture, vienīgi tie ir tikai atsevišķi cilvēki, kas šādās ekspedīcijās ir piedalījušies. Piemēram, Leonīds Locītājs 19. gadsimta 30. gados ir piedalījies un pat vadījis ekspedīcijas Antarktīdā un bijis arī profesors Argentīnas universitātē. Iepriekšējā ekspedīcija uz Grenlandi, tāpatās kā arī ekspedīcijas uz Islandu, ko mēs esam īstenojuši, var teikt, ka šis bija tāds sagatavošanās posms mūsu ekspedīcijai uz Antarktīdu. Mēs bijām spējīgi notestēt arī visas iekārtas, saprast, kā viņas darbojas tādos skarbos apstākļos un ko būtu papildus jāņem vērā. Tāpat tās ievācām arī ļoti daudz dažādus paraugus, kurus kopā ar zinātniekiem gan no Latvijas universitātes, gan arī no ārzemēm arī analizējām. Ekspedīcijas laikā pētījuma bāze būs Ukrainai piederošā Vernadska polāra stacija, kurā atrodas uz Galindesas salas netālu no Antarktīdas pussalas. Parasti Antarktīdā uzturas ap 1000 cilvēku, kuri strādā zinātniskajās stacijās. 98% no Antarktīdas teritorijas klājas sniega sega, kuras maksimālais biezums ir līdz pat 4,7 km. Galvenais ekspedīcijas mērķis ir pētīt šos te mazos salu ledājus. Tieši šie te mazie ledāji varētu būt pirmie, kas signalizētu par kaut kādām būtiskām klimata izmaiņām un monitorējot tos, mēs faktiski varam arī daudz vairāk pateikt par to, kā mums daba mainās. Ceļu būvniecības sabiedrība IGATE ir viens no vadošajiem ceļu būvniecības nozares uzņēmumiem valstī. Daudz ieguldīts, lai uzņēmuma darbība būtu saudzīga dabai. Arī ekspedīcija uz Grenlandu un tagad arī uz Antarktīdu viņa atbalsta, jo pētījumi būs saistīti ar vidi un klimata pārmaiņām. Mēs jau, kad uzņēmumā ar vadību apspriedām to iniciatīvu no universitātes puišiem, kad pirmais bija uzreiz, viņi ir mūsēja, jo mēs esam ceļu būve un ledāji, kas ir kādreiz bijuši šeit Baltijā, tie ir radījuši to fundamentu un to bāzi, ko mēs ceļu būvējam, un tie ir arī radījuši tos minerālu materiālus, kurus mēs iegūstam savā darbā, gan granti, gan šķēmas, gan visu pārējo, un tas viss ir rezultāts arī šiem procesiem, un ģeologi ir mūsējie zinātnē, var teikt. Finansējumu šajai ekspedīcijai galvenokārt nodrošina Latvijas universitātes fonds un ceļu būvniecības sabiedrība IGATE, kas mūs jau ir atbalstījusi arī iepriekšējās ekspedīcijās, un tad mēs esam ļoti pateicīgi arī, ka operatīvi šis te atbalsts šajā ekspedīcijā tika piešķirts. Tas ir mūsu solis uz priekšu sadarbībā ar citiem pētniekiem, jo tā ir pirmā mūsu ekspedīcija uz Antarktīdu, un mūsu kolēģi ārzemēs arī uzzinās par mums caur publikācijām, caur konferencēm, un viņi varēs rēķināties, ka mēs arī varam izpētīt un izpētīt kvalitatīvi.